Re, viss ēters ir te! Rīt panorāmā mēs turpinām sekot līdzi un stāstīt par veselības nozari, ne tikai saistībā ar COVID-19, bet pievēršot uzmanību arī citām jomām. Un šorīt plašāk par plaušu vēža pacientu ārstēšanas iespējām un problēmām Latvijā. Mums saruna pievienojas onkologs, Latvijas onkologu ķīmijterapeitu asociācijas valdes loceklis Viktors Kozirovskis. Labrīt! Labrīt! Mēs gan sāksim ar citu jautājumu. Latvijas ārstu biedrība vakarā pieprasa veselības ministra Daniela Pavļuta demisiju. Kā jūs redzat, kā no jūsu puses augoties, esot iekšā veselības sistēmā, lūkojot procesu, kas šobrīd notiek, kā jūs vērtējat šo nostāju un demisijas pieprasījumu ministram? Nu, es varu atbildēt par onkoloģijas jomu, kur es strādāju, un tieši pa plaušu vēža pacientu ārstēšanu. Tad situācija, protams, atpaliek kvalitātes ziņa no attīstītajām Eiropas valstīm, arī no kaimiņu valstīm mēs esam atpalikuši. Aptuveni pa trešdaļu tie jauni medikamenti un ārstēšanas iespējas, ko var piedāvāt pacientiem, Latvijā ir mazāk. Un kāpēc tā? Tas ir nu, noteikti jautājums valdībai, politiķiem, jo ar Lietuvu un Igauniju mums tas izējas pozīcijas bija vienādas. Pēc neatkarības atgūšanas tas starts bija vienāds, bet nu, pašreiz visi tie rādītāji, gan ārstu, gan māsu, teiksim, daudzuma un proporciju, gan inovatīvo zāļu pieejamības ziņā, nu, mēs esam atpalikuši. Jā, nu, tā nav nekāda priecīga aina, bet starp citu runājot vēl par šo te aktuāliem jautājumiem, ir zināms, ka tiks izsludināta mediķu mobilizācija, lai visu spēku koncentrēt uz Covid ārstēšanu. Vai jums ir zināms, vai no onkoloģijas tiks paņemts prom kādas māsas, ārsti, medicīnas darbinieki, lai tieši ar Covid nodarbotos? Vai šobrīd tā informācija nav pieejama? Pašreiz mūs neaiztiek. Pašreiz, teiksim, es zinu, ka mana slimnīcā gandrīz visas interna profila nodaļas ārsti un māsas tiek pārvirzīti uz Covid pacientu ārstēšanu. Onkoloģija ir prioritāte, un tur pacientu ārstēšana pagaidām nu, netiek atlikta vai samazināta. Kaut gan, ņemot vērā, ka ir nepieciešamas arī operācijas, un lai to operāciju uztaisīt vajag anesteziologs, anesteziologijas māsas, tad ņemot vērā, ka visi šie ārsti un speciālisti tiek aizņemti Covid pacientu ārstēšanā, šīs var ciest. Jā. Vai šobrīd operācijas. Tā, ka cieš tieši onkoloģiskās operācijas nu, anesteziologa trūkuma dēļ? Pašreiz ir krietni samazināt plānveidu operāciju skaits, un nav jau tā, ka ja vajag onkoloģisku operāciju, to nevar izdarīt, bet tas iespējas kļūst ar laiku ierobežotas. Tas nozīmē, ka cilvēkiem tiek kavēta ārstēšana? Mēs cenšamies to nepieļaut, bet vēlreiz saku, tā ka operācijas zāles tikai ir viens, divas pacientu vairāk, tad nu, tas var ietekmēt ārstēšanas kvalitāti. Runājot par plaušu vēzi, tas ir viens no izplatītākajiem ļaudabīgiem audzējiem pasaulē. Jūs jau minējāt, krietni atpaliekam no kaimiņu valstīm Lietuvas Igaunijas, lai arī faktiski neatkarības atgūšanas laikā bijām vienādās izējas pozīcijās. Un tas noteikti nozīmē arī to, ka mēs atpaliekam tādā Eiropas kontekstā. Nu, bet nedaudz runājot par tām profilaktiskajām pārbaudēm un par iespēju ārstēt plaušu vēzi, nu, kādās tad pozīcijās? Nu, sakiet, kā ir. Nu, cik tad skarba tā statistika mūsu valstī ir, cik daudz saslimst gada laikā, piemēram, un kāds ir ārstēšanas iespējas mūsu valstī? Jā, plaušu vēzis ir viens no lielākiem audzēju veidiem. Aptuveni 1100-1200 jaunu plaušu vēža pacientu katru gadu nāk. Un interesanti arī vai skumīgi, ka aptuveni 85% no šiem 1100-1200 pacientiem nomirst gada laikā. 30% nomirst mēneša laika. Un tāpēc nu, ir svarīgi, ka šodien tas jautājums par plaušu vēža ārstēšanu plaušu vēža biedrība pacelusi, jo tik tiešām šeit ir ļoti svarīga tāda ātra rīcība, lai teiksim, tas plaušu audzējs būtu izmeklēts
pienākoši ātri un kvalitatīvi, lai ārstiem būtu iespēja piedāvāt kas no jaunām zālēm, kas uzlabo ārstēšanas rezultātus, gan arī no to inovatīvu medikamentu pieejamība, ar kuru palīdzību pēdējos 10 gados pasaulē tie plaušu vēža ārstēšanas rezultāti ir krietni uzlabojušies. Vai šī tiešām ļoti augstā mirstība, vai tas ir tāpēc, ka cilvēki nāk jau ar ļoti ielaistiem gadījumiem ar pēdējām stadijām, vai tas ir tāpēc, ka, kā jūs minējāt, mums pietrūkst arī, piemēram, inovatīvo medikamentu? Tas ir daļēji, abi faktori ir svarīgi, jo pat ne tikai Latvijā, arī citas valstis, tas plaušu vēzis tiek noteikts, diagnoze tiek noteikta pēdējā 4. Stadijā aptuveni pusei pacientu. Un Latvijā klāt vēl nāk nu, tas faktors, ka tā kā, trūkst speciālistu, māsu, ārstu, kas dod sistemisku terapiju, veidojas tas gaidīšanas rindas. Labi, mums ir zaļais koridors, kur mēs varam tikt pie diagnozes nu, tur 10 dienu mēneša laikā, bet kas notiek tālāk? Pacientam vajag ķīmijterapija, piemēram, viņš iestājas rinda, un tā rinda reti, kad ir mazāk pa mēnesi. Tas ir mēnesis parasti pusotra mēneša. Un te nevar runāt tikai par medikamentu trūkumu, inovatīvu medikamentu trūkumu, bet par tos visas veselības sistēmas organizācijas, onkoloģijā. Piemēram, Latvijā ir tikai 20 ārstu slodzes, kur ir iespējams dot ķīmijterapiju, respektīvi tikai 20 ārsti strādā tajās nodeļas, kur nu, reāli var dot ķīmijterapiju. Un, protams, ja jūs pareicināt, ka Latvijā katru gadu nāk 12 tūkstoši jauna vēža pacienti, ap 80 tūkstošiem vēža pacienti ir uzskaite, respektīvi viņam jebkura brīdi varbūt nepieciešama sistēmiska terapija. Kā var ar tiem 20 ārstiem tikt galā ar tādu lielu pacientu skaitu? Kāpēc to ārsti ir tik maz? Vai tas ir finansējums, kas netiek tieši šai vajadzībai novirzīts, vai tas ir speciālistu trūkums, vai kas ir par iemesliem? Nu, tur tā lieta, ka speciālistu trūkums, mums katru gadu tiek mācīti jauni ārsti, kam būtu jāstrādā šajā nozare. Un ko mēs redzam, aptuveni 2/3 no šiem izmācītiem speciālistiem, viņi vai nu aizbraukt ārzemēs, vai nu aiziet citas nozares, tāpēc, ka vēlreiz saku, mums ir tikai 20 tas darba vietu slodzes, kur reāli ķīmijterapiju dot. Tas tur nozīmē, ka no valsts puses būtu jābūt nozīmētām vairāk slodzēm, piemēram, lai ārsti mans viedoklis, jā, ka mums ir vienkārši pamaz tas iespējas pacientiem dot ķīmijterapiju. Ar veselības ministri esat par to runājuši? Mēs visu laiku runājam, ka ārsti ir pārslogoti. Ārsti netiek galā ar viņi, nu, Nacionālais veselības dienests pēdējā reize, kad mēs par to runājam, saka, rēcināt, cik jums vajag un tā, bet nu, vēlreiz saku, ārsti pašais ir baigi pārslogoti. Ārstu uzdevums ir ārstēt pacientus, nevis rēcināt, kas vajadzīgs, lai būtu kvalitatīva aprūpe. Tas nav, nu, tas, mēs varam tikai palīdzēt ar padomu, bet nu, tas nav mūsu primārais uzdevums tur rēcināt. COVID-19 pandēmija, protams, neatceļ arī citas slimības un citu slimību ārstēšanas. Šodien tiešsaistē pulksteni 2 dienā notiks diskusija plaušu vēzis, kā dzīvot tālāk. Kā jūs vispār redzat, nu, protams, tie būtiskākie aspekti, jau mums ir skaidrs, ko jūs šorīt, ko jūs šajā tiešsaistē diskusijā runāsiet, bet kā jūs redzat, nu, tie pirmie būtiskākie veicamie soļi un vai vispār šobrīd tādā ātrā, nu, tādā tuvā pārskatāmā nākotnē var uzlaboties plaušu vēžu pacientu ārstēšanu mūsu valstī? Citiem vārdiem sakot, ja pēkšņi ļoti lielu naudu ielikt tikai šeit, vai ar to pietikt, vai tur ir vajadzīgs arī kāds ļoti būtisks strukturāls izmaiņas? Nu, es negribu beigt ar tādu pesimistisko noti. Onkoloģijā katru gadu ir kaut kādi uzlabojumi. Pašreiz mums ir nesalīdzinomi daudz vairāk iespēju palīdzēt pacientiem nekā pirms 10-15 gadiem. Un šogad ir tāda jauna inovācija ievesta, ka pašreiz
daudz uzlabojusies tā molekulāra un ģenetiska testēšana plaušu vēzim. Respektīvi, par to tagad maksā nevis farmaceitiskās kompānijas, bet Nacionālais veselības dienests. Un šīs izmeklējums būs nevis kaut kur ārzemēs, bet Latvijā. Tas arī labi, ka tā nauda paliks mūsu speciālistiem, ka mūsu laboratorija savas prasmes attīstīs. Un tā nu, vismaz plānā, ka tā izmeklēšana būs veikta rutinēta visiem pacientiem. Respektīvi samazinās nu, tas gaidīšanas laiks, kad ārstiem ir precīza informācija, kādu medikamentu pacientam ir jāpiedāvā. Un noteikti, ja jūsu jautājums vai palīdzēs tikai naudas iedošana, domāju, ka nu, šeit noteikti vajag vairāk puliņu no veselības ministrijas, no politikas puses, nu, lai apzinātu tas nepieciešamas. Kāpēc tad veidojas to ārstu pārslodze? Kāpēc veidojas tas rindas uz to ārstēšanu? Jo vēlreiz saku, ka manā uzskatā šī 20 darba slodzes, kur cilvēki saņem ķīmijterapiju, ir pa maz priekšlā.